Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā pērn ievērojami samazinājās apdraudējums, kādu Krievijas izlūkdienesti spēja radīt, strādājot diplomātiskajā piesegā. Daudzas valstis, arī Latvija, pazemināja attiecību statusu ar Krieviju. Un Rietumvalstis kopā izraidīja vairāk nekā 370 Krievijas izlūku, kuri strādāja vēstniecībās un konsulātos. Par to pagājušā gada pārskatā raksta Valsts drošības dienests. Intervijā de facto dienesta priekšnieks Normunds Mežvietis stāsta, ka pašlaik Latvijā lielāko apdraudējumu turpina radīt izlūkošana no Krievijas teritorijas. Spēcdienestiem izmantojot personas, kas dzīvo Latvijā vai regulāri ieceļo. Protams, karš Ukrainā, Krievijas agresija pret Ukrainu, viņi ir ievas uz zināmas korekcijas. Un šobrīd, ja mēs raugāmies uz Krievijas izlūkošanas mērķiem mūsu valstī, tad šeit, protams, tāds ļoti liels akcents tiek likts uz militāro izlūkošanu. Un konkrēti ar izlūkošanas informācijas iegūšanu par nacionālajiem bruņotiem spēkiem un mūsu sabiedroto valstu militāro kontingentu šeit mūsu valsts teritorijā. Militāros izlūkus interesē ziņas par bruņoto spēku personālu, tehnisko nodrošinājumu un būvēm, kā arī valsts kritisko infrastruktūru. Drošības dienesta vadītājs skaidro, ka sabiedriskajā domā bieži tiek pārvērtētas iespējas, ko sniedz tehniskā izlūkošana. Arī modernākajām satelīta iekārtām ir savi limiti, tādēļ izlūkdienesti cenšas noskatītajiem objektiem tikt maksimāli tuvu klāt arī dabā. Tā ir tāda informācija, kur ir iespējams iegūt tikai no cilvēka, respektīvi no sadarbības partnera, no aģenta, kuram ir dots uzdevums šādu informāciju vākt. Vairāki valsts drošības dienesta un militārās izlūkošanas un drošības dienesta notvērties spiegi nodarbojušies tieši ar šādu taktisko izlūkošanu. Piemēram, kāds Baltkrievas vārdā Andrejs regulāri ieceļoja Latvijā kā turists. Ikreiz slēpti filmēja un fotografēja vismaz vienu nozīmīgu objektu, piemēram, NBS, dzelzceļa, elektroenerģijas un gāzes infrastruktūru, lidostu, ostu, satiksmes mezgus. Video un foto nodeva Baltkrievijas militārajiem izlūkdienestam. Andrej pērn februārī aizturēja pie Ādažu bāzes. Šī persona Baltkrievijas pilsonis tika iesaistīta slapnējā sadarbībā no savas valsts spēcdienesta puses un mērtiecīgi tika sūtīts uz Eiropas Savienības valstīm ar konkrētiem uzdevumiem iegūt informāciju par konkrētiem objektiem. Un šī persona arī savu vainu mums izmeklēšanā arī atzina. Baltkrievijas pilsonim piesprieda 8 gadus cietumā. Spriedumu viņš ir pārsūdzējis. Bet ne visi ārvalstu militāro izlūkdienestu aģenti ievāc informāciju. Ir arī tādi, kas nodrošina atbalsta funkcijas. Tā ir konspiratīvo dzīvokļu, dažādu, teiksim, specifiski sagatavotu objektu, uzturēšana, nodrošināšana. Šāda veida, teiksim, paliek darbības, atbalsta darbības, viņas ļoti svarīgas, lai plānot un vajadzības gadījumā tieši īstenot diversijas un sabotājušas rakstura aktivitātes pret mūsu militāro un civilo infrastruktūru. Piemēram, Latvijas nepilsonis vārdā Ruslans kādā nomaļā vietā bija ierīkojis slēptuves diversijām nepieciešamo priekšmetu glabāšanai. Koordinātas nodeva Krievijas bruņoto spēku ģenerālštāba galvenās pārvaldes jeb GRU pārstāvim. Pērn janvārī vīrietim par palīdzību ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā piemēroja 15 000 eiro naudas sodu. Pēc drošības dienesta publiskā pārskata de facto izsacināja, ka Ruslana parametriem atbilst viena persona Latvijā, kuru arī sazvanījām. Es gribēju lūgt jūsu komentāru saistībā ar Valsts drošības dienesta izmeklēšanu, kur jums sodu piemēroja par sadarbību ar Krievijas militāro izlūkdienestu. Vīrietis lūdz pāriet uz krievu valodu, atbild, ka informācija nav precīza, bet viņa atbildes līdz galam nepārliecina. Sadarbība tas nav pareizi, jums ir nepareiza informācija. Ko jūs no manis gribat? Es nevaru saprast. Sakiet lūdzu, kāda starpība? Aizturēja, neaizturēja? Publiski nekas nebija un nevar būt, jo nekas tāds nebija, kā jūs runājat. Ir nedaudz sagrozīta informācija. Apsūdzētais Ruslans vainu esot atzinis un piekritis sodu samaksāt. Joprojām nav gala atrisinājuma krimināla procesā, kurā par spiegošanu Krievijas labā apsūdz uzņēmēju Valentīnu Frolovu, kuru de facto intervēja pirms gada un kurš izdarīto nožēloja. Man grūti spriest, cik vērtīga bija tā informācija, kuru es nodevu, bet es redzu, ka kara laika Ukraina tagad pirmkārt tiek iznīcināti infrastruktūras objekti, un
Ar tiem es biju saistīts. Pirmajā instancē Frolovam piesprieda 5 gadus cietumā. Nākamā apelācijas instances tiesas sēde plānot rudenī. Valsts drošības dienesta priekšnieks aicina Latvijas iedzīvotājus pašreizējos apstākļos ļoti rūpīgi izvērtēt braukšanu uz Krieviju un Baltkrieviju, jo nokļūstot robežas otrā pusē, viņi ir pakļauti vērvēšanas riskam. Tiešām ir nopietna problēma un nopietna riska. Nekādi Krievijas un Baltkrievijas dabas skaistumi vai kultūra vēsturiskais mantojums un tā apskata vai kaut kāds lētāks pretis nav tā vērts, lai apdraudētu savu drošību. Radīt savu problēmas nākotnē.